Kas tavuprāt ir galvenais, kas ir noticis 10 gadu laikā klubu kultūras dzīvē? Nu, tu zini, to galveno tā būtu grūti izcelt, bet lielākais gandarījums ir tas, un es domāju, ka Latvijā tas ir ļoti redzams, ka beidzot arī elektroniskajai klubu muzikai ir atradusies savu vietu, un viņu vairs netiek nostumt kaut kur maliņā. Tas, es domāju, ir pats galvenais.